Jolantai bija rahīts, kopš viņa sevi spēja atcerēties. Un jau skolas gados, lai izvairītos no klases biedra izsmiekla, viņa mēdza nēsāt tādas drēbes, lai neredz kājas, garus svārkus un kaut ko citu, kas nosedz kājas. 2006. Gada februārī bija dziedināšanas dievkalpojums Kuldīgā mācītājs. Mūsu mācītājs Rīka organizēja tur dievkalpojumu, un Jolanta nolēma, ka viņai tur noteikti ir jānokļūst. Un dievkalpojuma laikā viņa stāvēja kaut kur pavisam maliņā pie durvīm, bet viņa kaut ko ļoti īpaši piedzīvoja. Viņa sajūta, ka tāds pārdabisks karstums plūst caur viņas ķermeni un īpaši uz kājām, tā ka pat bija grūti nostāvēt. Un tas bija gan tāds emocionāls, spēcīgs piedzīvojums, gan arī fizisks. Un pagāja krietnas laiks pēc dievkalpojuma, viņa bija mājās, un tad vienu dienu viņa dzirdēja tādu klusu balsi. Nu, varbūt tā pat nebija fiziska balss, varbūt tā bija doma. Pieeja un paskaties pie spoguļa uz savām kājām. Un tas, ko viņa ieraudzīja spogulī, bija acīm redzamais, neticamais. Jo kājas, viņas kājas, kuras agrāk viņa nevarēja ceļus salikt kopā, tikai ar lielām grūtībām, jo kājas bija, nu, rahīts, ja? Varat iedomāties, līkas kājas. Tagad viņas bija pilnīgi taisnas no tā brīža. Kopš dievkalpojuma. Viņa pat īsti nebija pamanījusi, jo viņa bija tā pieradusi pie tām. Un šodien viņa ir šeit, nu viņa arī par to vairāk pastāstīs, un mēs arī varēsim redzēt, kādas tagad ir kājas. Jā, garie svārki ir vienkāršais pieradums, vienkārši, jā, visu mūžu ir, tā tad nav atgājis. Tas ieradums man vēl ir palicis, jūs to varat redzēt. Jā. Man te teica norādījums, pa priekšu vajag stāstīt, kas kaitēja, tad kas notika, un beigās vajag stāstīt, nu kā ir tagad. Tā hronoloģija bija savādāka. No sākuma man notika, pēc tam es ilgi domāju, kas notika. Un tagad es sapratu, es sāku domāt, kāpēc notika. Man tam vajadzēja ļoti ilgu laiku, lai mans prāts to saprastu. Un pēc tam man vajadzēja izdarīt secinājumus, kāpēc Dievs ar mani izdarīja tieši tā, kā viņš izdarīja. 2006. Gadā mācītājs bija Kuldīgā Upīšu kalnā. Un tā to dienu es atceros, kā vakardien, jo katru dienu tāda brīnuma nenotiek par tādu pārdzīvojumu. Pirmais jau man bija problēmas nokļūt uz to dievkalpojumu, jo tā bija ziemasniegs, bija līdz ceļiem sasnidzis, un man transporta nebija. Brīnumainā kārta atrisinājās transporta jautājums. Bet sirdī bija tāda vēlēšanās, tāda skaidra doma, man tur ir jābūt, ieškot vai kājām. Vārds sakot, tā atrisinājās transporta jautājums. Tagad mēs ieradāmies no manas draudzes, mans mācītājs tenī laikā bija viesturs Pirau. Visi draudzes locekļi saskrēja uz priekšu tuvāk skatuvēji, un kur nu tuvāk varētu atrasties, it kā tur būtu vairāk tā Dieva. Un es tā skatījos tiešām slim cilvēki, vīrieši kā grūtniecas lieliem vēdariem, un man tā iekšā, ko es šeit meklēju, man taču nekas nekait. Es esmu praktiski veseli, kā visos papīros rakst. Un es tā nostājos maliņā, cakās slavēšana, mācītājs Piro teica ievadru, un mēs gaidījām, kad ieradīsies Mārcis, bišķiņ kavējās, jo laika apstākļi bija ļoti smagi, grūti bija izbraukt. Un tad sākās lūkšanās, lūkšana mēlēs un slavēšana, un troksnes bija lielas, ņigu, ņagu, un tā vienā mirklī, rokas man bija gaisā, un es tā jūtu ar tām rokām, sirdī ieplūst tāds liels karstums, tāds, tā kā plūst lēnām, tā kā eļļa, karsta eļļa, un tad no tās sirds izplūst pa visu ķermeni, un kaut kā vairāk saplūst tajās kājās, un man tāds tik ļoti gribējās raudāt. Nekad dzīvē nekas tāds man nebija gadījies. Es ceru, ka vēl notiks, bet līdz tam brīdim man nekad nekas tāds nebija gadījies. Un tas pārdzīvojums, un man pilnīgi ceļgaļa ļodzījās, un es nesapratu, kas notiek. Un uzreiz apstājās lūkšana tādā klusumā,
Mārts saka, tagad šī brīdī kādam tiek dziedināts kājas un izstāsta visu, visu to, ko es jūtu, lai paceļu roku. Es nostāvēt nevaru vēl rokas jāceļ. Es tā skatos apkārt, neviens cits neceļ. Laikam viņš runā par mani. Un tad es pacēlu to roku, un man bija jāstāst, kas notiek. Vēl tas process nebija beidzies, es vēl tādām trīcošām rokām kājām biju. Es vēl neko nebija sapratusi, kas ar mani notiek. Un tā kaut kā pagāja labs laiciņš, trīs dienas es staigāju apkārt visiem stāstīju un raudāju par to visu. Un pēc kādām 3-4 dienām tas emocionālais mazliet noplaka. Pagāja 2 mēneši, es sēžu gultā, rokdarbus daru un skatos uz tām kājām un tā jautāju, Dievs, kas toreiz notika? Es neko nesapratu, kaut kas bija, bet kas? Un tad, ja tu mēs svētais gars man tā pasaka, nu tā aizie līdz spoglim un apskaties. Nu apskaties. Nu ko, nu novilk savus treniņu bikus, pie spoguļu un pēt. Acis bija liels. Un tad es sapratu, ko Dievs ir man izdarījis. Tikai 2 mēneši bija pagājuši, lai man vispār pielikt, ko vajadzētu pie spoguļa paskatīties. Es nekad neskatījos, tu nav ko skatīties. Līgs paliek līgs. Un es biju tik ļoti pieradusi pie tā, ka man ir tas rahīts. Un tā bija mana dzīves norma, kopš es jau atceros. Un es nekad par to nebiju tā daudz bēdājusies. Līdz kādā 6. klasītē, 5. klasītē, man bija kā 12 gadi, bija kaut kāds skolas pasākums, kur mums vajadzēja uz skatuves kaut ko dziedāt un dansot. Un pēc tam es dzirdēju no savas labākās draudzenes atsauksmes. Mani labākie draugi bija man aiz muguras smējušies pa manām līkajām kājām. Un caur šo fizisko dziedināšanu. Dievs man dod garīgo dziedināšanu. Piedot tiem, kas toreiz pie man smējās, jo sāpīgāk jau bija tas, ka tie bija man tuvākie draugi. Un līdz šim brīdim es tā nevaru īsti bez emocijām par to runāt. Jo tas piedošanas process, tas tik ātri neiet. Bet Dievs izdarīja fizisku brīnumu pie manis, lai mana sirds varētu būt dziedināta. Un par to es ņemos ļoti pateicīga. Es pateicīgi par manām jaunajām kājām un par to, ka viņš dziedina manu sirdi, ka viņš māca man piedot citiem, kas man ir darījuši pāri, un ka viņš izlaboja manu vecāku manas ēdināšanas kļūdas, ka es biju nobarots tāds mazs, tāds putras dauķis, un ka bija jāmācās staigāt, un manas kājas neturēja manu svaru un palika līks. Tādā veidā Dievs man mācīja piedot vecākiem, piedot draugiem, un būt viņam ļoti pateicīgai. Un par to, ka Dievam nav sīkumu mūsu dzīvē, Dievam ir svarīgas visas mūsu lietas, visas mūsu sāpes. Pat ja mēs par viņām neatceramies un par viņām vairs nedomājam un esam izdzēsuši it kā no savas atmiņas, bet viņas tur sirdī stāv. Un Dievs visur ceļ augšā, tīra mūsu sirdis, tīra mūsu atmiņas un māca piedot. Un par to es esmu Dievam ļoti, ļoti pateicīga. Nu un ja kāds tagad grib redzēt tās kājas...